Jo tuvāk jauno konsolu relīzē esam, jo vairāk zinām par jaunajām konsolēm. Šī nedēļa bija īpaši bagāta ar jaunu informāciju, bet bez PlayStation 5 Sony vēl lūkojot pēc vairākām Konami franšīzēm un CD Projekt Red mierina fanus, ka Cyberpunk 2077 būšot laicī, ja neskaita jau esošo aizskavu. Ar jums ir Artūrs un šis ir Ziņu dēls! Atskatoties uz nu jau atceltajiem vai atliktajiem pasākumiem, spēļu industrijā pamatotas bažas ir arī par vairāku spēļu likteņiem. Protams, atcelšana vīrusa dēļ ir pilnībā izslēgta versija, bet atlikšana ir vairāk ticama. Poļu videospēļu izstrādātājs CD Projekt Red nākšu klajā ar paziņojumu, ka darbinieki ir pielāgušies pašreizējiem apstākļiem, un faniem iespēja spēlēt spēli septembrī netiks atņemta. Twitterī publicētajā paziņojumā vēstīts, ka kompānija pilnībā pārslēgusies uz attālinātu darbu. Zem publicētā paziņoja komentētāji izteikuši savu atbalstu un uzmundrinājumu kompānijai. Netrūkst arī tādu cilvēku, kas bijuši viensprātis, ja spēle nepieciešams atlikt darbinieku veselības apstākļu dēļ, atlikšana esot atbalstām. Uz doto brīdi spēle paredzēta relīzē uz PC, PS4 un Xbox One platformām šī gada 17. septembrī. Microsoft atklāja teju visas kārtas sakarā ar Xbox Series X konsoli. Eurogamer piedrošais YouTube kanāls Digital Foundry tika pie ekskluzīvas iespējas aplūkot dzelžus un pat nedaudz tos notestēt. Vēlāk, piemēram, sekoja arī Sony, atklājot pilnu PlayStation 5 specifikāciju un interesantus faktus pie jauno tehnoloģiju izstrādes. Specifikācijas abām konsolēm pašlaik redzat ekrānos. Xbox Series X atbalstīs DirectX Ray Tracing tehnoloģiju, kā arī iegūs iespēju papildināt atmiņu ar īpaši veidotiem 1 TB Seagate Gaming SSD diskiem. Konsoles glabātuve strādās ar ātrumu 2,4 GB sekundē, un to varēs izmantot arī spēļu izstrādātāji, ļaujot lejuplādēt spēļu grafiskos elementus pat tiešo konsoles atmiņā, lai tos nekavējoties pēc vajadzības varētu izmantot. Šai opcijai ir paredzēts īpašs kompresijas bloks, kas atmiņas pārraidi pātrinās līdz pat 4,6 GB sekundē. Arī Sony plāno ko līdzīgu, tiesa ar krietni ātrāku SSD, kas uzreiz strādās ar ātrumu 5,5 GB sekundē un 8,9 GB sekundē izmantojot kompresiju. Atšķirībā no Xbox, PlayStation 5 nāks tikai ar 825 GB iekšējo atmiņu, taču to varēs papildināt ar NVMe SSD diskiem. Interesanti tas, ka Microsoft ir izvēlējušies jaudīgāku karti ar vairāk compute units, savukārt Sony atkal izvēlējušies augstāku takts frekvenci, bet mazāk compute units. Kā rezultātā Series X jauda būs 12 teraflopi, bet PlayStation 5 10,3. To, cik lielu starpību tas viss nozīmēs dzīvē, redzēsim vien pēc konsoļu relīzes. Plašākai informācijai meklēj rakstus mūsu blogā, links video aprakstā. Iepriekš izskanēja baumas, ka Sony vēlētos atdzīvināt Silent Hills franšīzi ar soft reboot divu jaunu spēļu veidolā. Tagad ir parādījušās baumas, ka Sony vēloties vēl citas Konami franšīzes – Castlevania un Metal Gear Solid. Ja var ticēt baumām, pie šīm franšīzēm ir plānots piesaistīt pašu Hideo Kojimu, kas sākotnēji strādāja pie Metal Gear Solid un vēlāk uzsāk darbu pie atceltās Silent Hills spēles, kurā galvenā loma bija paredzēta The Walking Dead zvaigznei Normanam Reedusam. Šīs baumas ir parādījušās vietnē 4chan, kur it kā Konami darbinieks esot izpaudis šo informāciju. Pēc viņa vārdiem, Castlevania tiktu pārveidot par Souls-like spēli, bet Metal Gear Solid stāsts turpinātos piesaistot oriģinālos izstrādātājus. Šie noteikti būtu lieliski papildinājumi PlayStation 5 konsolei, lai nostiprinātu savas pozīcijas. Microsoft ir papildinājuši Xbox Game Pass Ultimate piedāvājumu abonentiem, un tagad bez spēlēm būs iespēja saņemt arī dažādus DLC un papildinājumus. Bonusus atradīsiet sarakstā kopā ar pārējām Xbox Game Pass katalogu spēlēm. Šomēnes Game Pass papildinās arī lērums jaunu spēļu uz konsoles Ace Combat 7, Kona, The Surge 2, Bleeding Edge, Power Rangers, Battle for the Grid. Uz personālajiem datoriem Astro Logaster, Bleeding Edge, The Surge 2, Power Rangers, Battle for the Grid. Halo of the Master Chief Collection pa mazam solim mēro ceļu pretī pilnai PC relīzei. Divas daļas Halo Reach un Halo Combat Evolved jau pamanījušās iznākt, taču tagad laiks nākamajām.
Kā zināms, nākamās pievienosies Halo Master Chief Collection, gatavojās Halo 2 un Halo 2 Anniversary. 343 Industries to savā blogā arī apstiprināja un darīja mums zināmu laika periodu, kad tas varētu tikt izlaists testēšanai. Mēneša beigas ir ticamākais laiks, vadoties pēc sniegtās informācijas. Tomēr, ņemot vērā no janvāra uz februāru pārlikto Halo Combat Evolved testēšanu, jārēķinās ar tādu pašu iespējumu scenāriju šajā gadījumā. Spēļu izstrādē lietas notiek, tā bloga ziņojumā. Reizē ar otrās daļas Halo, aizvērtajā betā ieies arī Halo Reach papildinājumi Forge un Theater. Theater atļauj apskatīt un analizēt aizvadītos mačus, turpretī Forge paredzēts esošo karšu rediģēšanai, saglabāšanai un lietošanai Custom Games režīmā. HTC ziņojuši, ka jaunās VR brilles HTC Vive Cosmos Elite nākšot komplektā ar Half-Life Alyx Steam kodu un jau ir pieejams tirgošanai par 899 ASV dolāriem. Half-Life Alyx noteikti ir piešāvs liesmu interesē par VR tehnoloģiju. Cosmos Elite būšot tiešais Valve Index konkurents, tiesa par nedaudz zemāku cenu. Pie tam, vīrusa dēļ, ikvienam, kas vēlās iegādāties Valve Index, var nākties gaidīt līdz pat 8 nedēļām. Tādēļ šī ir lieliska iespēja, ja plānoja VR pirkumu jau kādu laiku. Kā vienmēr izsakām lielu paldies mūsu Patreon atbalstītājiem. Jūs viņus šobrīd redzat uz ekrāna. Ja vēlaties viņiem pievienoties, droši meklējiet linku video aprakstā. Protams, paldies arī jums, skatītāji, ka liekat laikus un šērojat šo video sociāli tīklos. Neaizmirstiet nomazgāt rokas vīrusa laikā un noteikti dezinficējiet savu telefonu. Kā vienmēr arī jums bija Artūrs Bruško un uz tikšanos portālā sitequest.lv.